Re, viss ēters ir te! Vakcinēšanās ārpus rindas var novest līdz kriminālsodam. Par to brīdina korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas. Tas pārbauda dažādus signālus, kas saņemti par vakcinēšanos, kas notikusi, neievērojot valstī noteikto kārtību par to, kurām sabiedrības grupām vakcīna pienāks vispirms. Vairāk Odita Krēmberga. Tiem, kuri piedāvā vakcinēšanās rindu apiet un tiem, kuri tādu iespēju izmanto, ir jārēķinās, ka to varēs kvalificēt kā kukuļošanu vai kā prettiesisku labumu gūšanu. Tā skaidro korupcijas apkarotāji. Netiek gan atklāts, cik knabi līdz šim varētu būt jau izķērs tādu gadījumu. Šādās situācijās var būt dažādi raksturojumi. Piedāvājumus var izteikt gan ārstniecības personāls, gan arī ārstniecības iestāžu vadība. Jebkurā gadījumā, ja šādi piedāvājumi tiek izteikti, apmaiņā pret, respektīvi vakcinēties apmaiņā pret, piemēram, naudu, piemēram, pret dāvanām vai cita veida labumiem, kas konkrētajā situācijā nebūtu pieļaujami, tad par šādiem gadījumiem noteikti ir jāziņo knabi, jo visticamāk tas ir saistīts ar koruptīvām situācijām. Vai ir jau kāds krimināls process sākts par šo? Pašlaik korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas neatklāja konkrētas darbības un pieņemtos lēmumus vakcinācijas procesa gaitā Latvijā. Tiem, kuri cenšas rindu apiet, knabi ieskatā ir jārēķinās ne tikai ar kriminālām sekām vien, bet arī ar iespējamiem riskiem savai pašu veselībai. Ja šis nāk kā varbūt nelegāls piedāvājums, nevienmēr var pārliecināties par vakcīnu reālo saturu, līdz ar to noteikti šajā gadījumā pirmais ir risks veselībai. Un otrkārt, jau arī ir jāņem noteikti vērā risks, ka tiek vakcinētas sākotnēji prioritārās grupas, un šajā gadījumā, ja tiek iegādāta vakcīna ārpus kārtības, tad vakcīna tiek atņemta kādam, kuram tā būtu jāsaņem pirmām kārtām. Vai signāli par rindas apiešanu biežāk tiek saņemti par vakcināciju stacionāros vai ģimenes ārstu praksēs, to knabi neatklāja. Bet, kā zinām, veselības ministri iepriekš bija apstiprinājusi, ka administratīvie procesi par vakcinācijas rindas apiešanu Latvijā ir sākti trijās medicīnas iestādēs. Odita Krēmberga, Latvijas televīzija.